Jau, jau visiem! Lotte ir atpakaļ ar Jana video! Wow, wow, wow! Šis video ir tāds citādāks nekā man pārējie video, jo es mainos, es zinu, tas ir briesmīgi, un Dievs, Lotte, tu mainies, tu reāli agrāk bija tik forši, un tagad tu esi vienkārši... Žēl, bet jā, šis tiešām video ir nedaudz citādāks, tikai tāpēc, ka es runāšu par stilu, ko es parasti nedaru. Bet, ja jūs man sakojat līdzi, es domāju, jūs labi saprotiet. Man patīk moda, man interesē moda, man interesē ļoti daudz lietas tādas, varbūt daži nepiekritīs, dažiem būs tāds... Tīsties pēc mīsenes. Bet jā, kā izskatīties labi vēlkot zafulu drēbes? Godīgi sakot, vārdu zafulu man bija jāiekļauj tikai, jo man lika kāds. Bet, nekās. Jā, šīs visas drēves ir sponsorētas. Jā, es viņas nepirku. Man nav naudas. Atcerieties arī to, ja YouTuber par kaut ko runā savos video, tas nenozīmē uzreiz, ka tas ir sponsorēts. Šajā ziņā, jā, tas ir sponsorēts. Bet tas nenozīmē, ka man tas nepatīk un ka es to daru tikai tāpēc, ka es dabūju drēves, jo kāpēc, lai es piekristu taisīt video par drēvēm, kuras man nepatīk. Saprotiet? Jā, es domāju, ka sākam! Wow! Labi, es nopietna. Pirmais, ko es ieteiktu, bet tikai es ieteiktu, jo tas ir manā stilā, pirkt vairāk bikses. Jo ar biksēm, ja jūs izvēlaties viņas, piemēram, tāds kičīgāks, inčīgāks, kā kaut kādu interesantāku krāsu, interesantāku formu ar platiem galiem vai kaut kāds salūts tur sprāks no viņām, jūs varat pievilkt pie tām biksēm, jeb ko klāt kā augšana. Jūs varat pievilkt tā kā baltu vai melnu, vai jums varbūt parasti augšana, un par augšanu neviens neinteresēsies, jo paskatāties uz tām biksēm. Nākamais ir apdomāt, vai tev tiešām vajag to lietu, jo es zinu, internetu veikalos tu paskaties tev tāds, wow, ak vai, jā, man to vajag, es to gribu, bet vai tu to vilksi? Ir tāda lieta, ka katram cilvēkam ir savs stils, un varbūt arī jūs inspirojaties, iespaidojaties no kāda cilvēka stila, bet vienalga apdomājiet šā vai tā. Nākamais. Nevienmēr lētākais ir labākais, un arī otrādi nevienmēr dārgākais ir labākais. Piemēram, ļoti daudz lētas drēbes ir diezgan sliktas kvalitātes, arī daži no Zafulu. Piemēram, šis stopiņš, kas man ļoti patika, vēl joprojām patīk, bet es viņu nevaru uzvilkt, jo viņš berž tik ļoti. Tas pats ir dārgāko, es esmu daudz... jā, es neesmu daudz dārgas drēbes nopirkus, kas nav īsti labas kvalitātes. Bet vienkārši tas ir kā tas ir. Bet citreiz arī ir tā, ka nedaudz vajadzētu vairāk patērēt naudu uz kvalitatīvāku drēbi. Nākamais aksesuāriem ir nozīmē, ok? Jūs varat uzvilkt pa daudz, un tad tas ir jūs varat uzvilkt pa maz, un tas ir un jūs varat uzvilkt tā perfekt, un tas ir tikai tiešām neuzvelciet daudz. Vienkārši nevajag. Ja jums ir gan sausbrils, gan auskari, gan kaklerot, gan rokasprādze, arī tāpat es apdomājiet sakombinēt tos auskarus, rokasprādzes vienalga, ko jūs vēlaties vilkt virsū. Arī kurpēm ir nozīme. Līdz ar to pie tā arī piedomājiet. Un, nu, teikšu godīgi, man kurpēm nauda negribās tērēt. Bet nākamais, jūs katru apģērbu varat mainīt. Kleitē uzvelkot jaku un kedas, jūs varat mainīt to kā casual look. Tāpat tās kleitē vienkārši uzvelkot augstspēršu kurpes, jūs varat mainīt to kā amegāši, es eju uz savu randiņu look. Saprotiet, ko es domāju? Pagaidām tas viss, kas man ienāk galvā. Nope! Ja kas kā pēdējos vēlējos piebilst to, ka neviens jums nevar teikt, ko vilkt, ko nevilkt, izmot skolas, jo ja jums ir dreskots vai ja jums ir forma, sorry. Šie bija vienkārši mani ieteikumi, nevis mani ieteikumi, bet vienkārši to, ko es daru. Dariet, ko jūs gribat. Paldies, ka noskatījies šo video, neaizmirstiet nospiest laikā arī subscribe, komentāt par šo video ideju, manu ideju. Tā! Starp citu, apakšā ir linki uz katru no apģērbu gabaliem, kas ir pirkti Zafulu, kā arī kaut kādas viņi man tur vēl promo kaut atsūtīja, savu vienkārši ieteikumu, ja jums kaut kas interesē.